Katrs pieaugušais kādreiz ir bijis skolēns. Kāds atcerās skolu ar pozitīvām emocijām, kāds cits šo laiku saist ar grūtībām un pārdzīvojumiem. Tomēr reti kurš skolas absolvents apzinās, ka skolā būs jāatgriežas, tikai šoreiz jau vecāku lomā. Kad es apmeklēju skolu, tad jau, protams, bija citādāki laiki. 89. gadā es aizgāju pirmā klasē. Un līdz pat 12. es biju absolūti pilnīgi patstāvīga skolniece. Es visas mājas darbus es pildīju pati, es arī dzinu, gāju skolu pati turp un atpakaļ. Un ne mamma, ne tētis nekad mūžam nejaucas mācīšanas procesa, pie tam man vienmēr bija labas atzīmes, vienmēr. Un to visu es gaidīju no saviem bērniem. Un, protams, ka laiki mainījušies un nav runa par to, ka es ļautu viņiem vieniem pašiem staigāt un iet, jo mēs diezgan tālu dzīvojam no skolas. Protams, es pavadu no rīta, es satieku, es pabaroju, bet viss, es domāju, ka ar to beigsies mana iejaukšanās skolā, mācīšanas procesā, ka es esmu loģistikas menedžeris, tā teikt. Pazīstama situācija. Daudziem vecākiem patiešām šķiet, ka ar drošu bērnu nogādāšanu skolā viņu atbildība arī beidzas. Tomēr skolai un vecākiem ir viens liels kopīgs mērķis – palīdzēt skolēnam būt veiksmīgākam un laimīgākam. Un situācijā, kad bērns apmeklē skolu, to nevar nodrošināt tikai vecāki vai tikai skola. Būtiska ir šo abu pušu mijiedarbība. Es sapratu vecākus, ka strādā, jo vienīgais, uz ko man dažreiz pietiek spēku, pēc darba pajautāt, nu kā tev iet skolā? Un, protams, nu, mēs jau zinām, ka nu, viņš pateiks, labi. Un viss, un ar to saruna ir beigusies. Un kāds ir rezultāts? Nu, nekāds. Ne viņam iet labi, ne es neko neuzzināju. Nu, tā, protams, arī nedrīkst. Tā ir daudzu vecāku ikdiena. Katru dienu satikt savu bērnu un tomēr neko par viņu nezināt. Kāpēc tā? Kāpēc vecāki tik maz zin par sava bērna dzīvi skolā? Mamma īsti neko centos nestāstīt, jo man negribas nevienam neko teikt, nevienam stāstīt, jo pēc tam es zinu, ka mamma gribēs iet uz skolu un ar skolotājiem runāt, un tad būs pārāk garas lietas. Mamma uzdos vēl jautājumus ļoti daudz. Un es tāda dažādos momentos viņai neko nestastu, jo būs tā, viņa atnāks uz skolu, uz problēmas. Es šo negribu. Piemēram, ja es esmu kaut kādu ziņu, tad viņa to neuzina, jo es kaut kā mēģinu tā kā to nobloķēt, nu, tā, lai viņa neredz. Un pieņemsim, nu, tā viņa uzina tikai vecāku sapulcēs un ar direktoru, pieņemsim, nu, ja ir tā tik traki. Tas ir vienīgais, kā viņi kaut ko uzina, un tad jau mājās ir problēmas. Pusaudža vecumā, jauniešu vecumā, viņam jau pietiek to cīņu un to frontas līniju, kur viņam ir sevi jāaizstāv, kaut kas jāizcina. Un viņam gribētos, lai mājās tas nav. Lai mājās viņi var no tā atpūsties un atiet no tā. Bet praksē parasti ir tā, ka mājās kļūst par vēl vienu frontes līniju. Un no tādā ideālā variantā vecāks var, tas, ko vecāks var iedot, viņš var iedot tās drošās mājās. Tāda vieta, kur tu tiec pieņemts, kur nav svarīgi, kādas atzīmes tu saņem. Kā tu izskaties? Priekšlaicīgas mācību pārtraukšanas riski var skart skolēnus ikvienā ģimenē. Ja vecāki ir ļoti aizņemti darbā, bērni jūtas atstumti un cieš no vecāku uzmanības trūkuma. Un tas var veicināt mācību motivācijas samazināšanos. Līdzīgas problēmas var radīt arī pārlieku liela vecāku kontrole un iejaukšanās bērna vai jaunieša mācībās un skolas dzīvē. Vispār esmu teikusi par vecāku atbalstu. Vairāk gribētu pie vecākiem iet un pie vecākiem prasīt, bet nu, tā būtu man tā kā lielāka tāda palīdzības prasīšana, nu, kas mani motivē. Man bija ļoti emocionāli smagi, bet es biju visu laiku tāda kūtra. Es pat ar vecākiem negribēju par to runāt. Nu, es tā kā ļoti vakaros pārdzīvoju, tur raudāju, viss tas.
Bet tad es pat nezinu, notik brīnums un es saņēmos. Un es sapratu, ka ir par to jārunā, par to, kas man sāp un par to, kas man nepatīk. Tā arī, es nezinu, tas bija brīnums. Vajadzība pēc sirsnīgas sarunas pieder vispār pie cilvēka pamatvajadzībā. Un žēl, ka mums daudziem ir šī pieredze, ka šī vajadzība netiek apmierināta. Ka tie cilvēki, kas ir mums apkārt, vai mēs paši kaut kā nespējam parūpēties par to. Visvairāk visi saistās ar ģimeni. Kā ģimene savu bērnu atbalsta? Vai viņi vispār viņam nedod kaut kādas uzmanību vai vismaz kaut cik runā, piemēram. Man ar mammu katru dienu, es lieku, kad es atnāku no skolas, es lieku, ka mani aprunājas prasa, kā iet skolā. Tas ir mans tā kā, piemērs un nākotnē es arī tā domāju darīt ar saviem bērniem, vismaz visu laiku runāt. Citreiz pieaugušiem mēģis tā tehniski pieiet šī. Viņi prasa, kā tu jūties, ja? Bet viņi jau nestāsta, kā viņi paši jūtas. Ja? Vai viņi grib, lai tas bērns viņam izkratītu savu sirdi, nerespektējot viņa robežas arī uz to, ka viņam ir tiesības to nedarīt. Tas ir ļoti svarīgi, ka vai es kā pieaugušais palieku labā ziņa indiferenci pret to, kas notiks. Vai šī saruna izdosies vai neizdosies, ka es akceptēju abus variantus. Jo arī jāsaprot, atkal tipiskais, vidusmēra pusaudzis, protams, mēs te varam runāt par kaut kādiem vidējiem kritērijiem, viņš nav katru dienu atverts uz super dziļu sarunu. Viņš vienu dienu varbūt atverts un rīt viņš jūs pasūtīs ar to pašu. Un tas ir, tāpēc viņš ir pusaudzis, ka viņš mācās vēl tikai būt par pieaugušo, viņš nav pieaugušais. To ir svarīgi apzināties. Un man kā pieaugušajam, kurš pretendē uz to, ka būtu šī saruna, man jābūt gatavam izturēt jebkāda veida negācijas tajā skaitā, kas man adresētas. Un paturēt prātā to, ka tomēr mūsu kontakts ir svarīgs, pat ja man saka, ka tu neko nesaproti. Un skāļi demonstratīvi aiziet tas sarunu biedrs. Skolā. Man ir jāteica, ka ir vērtīgs šis mēģinājums. Šodien man nesanāca. Bet ja mans bērns vai manas skolēns jūt, kad es esmu atverts, tad viņam ir iespēja atgriezties šajā kontaktā. Es palieku atverts. Tā runāšana ir mazāk nekā rakstīšana. Mēs mēģinām pašas abas divas savā starpā izrunāt to situāciju. Protams, viņi kaut kādas situācijas nestāst uzreiz. Es redzu, kaut kas satrauc. Aha. Viņi izmet kaut kādu frāzi. Parunās, ka pastāstīs vēlāk. Labi. Labi, pastāstīs šovakar. Nē, nav gatavs stāstīt. Labi, pagaidu nākamo dienu. Nogaidu. Citreiz viņi pastāst nākamā dienā, citreiz paiet vēl ilgāks laiks, bet es tā kaut kā tā sapratu, ka labāk savākties un tā baigi neuzspiest, neuzstāt. Es sagaidu, mēģinu sagaidīt, tas ir baigi grūti, mēģinu sagaidīt to brīdi, kad viņi tiešām izstāsta kaut kādu problēmu. Ja? Man liekas, mammas jūt, ka kaut kas ir noticis. Es domāju, ka ļoti svarīgi ir stāstīt, kas notiek, jo pilnīgi jau visu nevar zināt un nevar uzminēt. Dažas lietas pastāstu, dažas nepastāstu. Piemēram, ja es esmu izdarījis tā, kā es negribētu, to es neesmu teicis. Bet pašu labāko es pasaku. Pār aprūpes gadījumā vecāku kontrole ir pārāk stingra un nomācoša. Tā izraisa vai no aktīvus protestus, vai samierināšanos un tai sekojošus uzvedības traucējumus. Hiperaprūpēts bērns kļūst nevarīgs un bezspēcīgs. Viņš netic saviem spēkiem un prasmēm, jo blakus vienmēr ir hiperaprūpējošā persona, kas uzņemas iniciatīvu. Ja vecāki interesējās par to, kā bērnam iet skolā, un vai viņam viss ir labi, tad tie vecāki zin, kas notiek skolā. Bet tiem, kam uz to ir, teiksim tā,
aizvērt acis un īsti neinteresēties, tad, nu, tad viņi nezina par to īsti. Droši vien kādam vecākam visdrausmīgākais teikums, ko viņš var iedomāties, ka vienreiz bērns atnāks un pateiks, es vairs negribu mācīties, es gribu pārtraukt mācības. Bet es esmu pragmatisks, reāls cilvēks, es pieļauju to domu, ka tā var notikt, ir tīpaši ar manu dēlu. Un es ceru, ka es nekritīšu panika tajā brīdī, bet loģiski būtu sākt no tā meklēt iemeslus, kāpēc tu to gribi. Pirmais ir skola, skolotāji, otrs ir klases biedri, kaut kādas nepatikšanas ar vienaudžiem. Un trešais ir viņš pats, runāt ar viņu, vai varbūt viņam ir depresija vai kaut kas tamlīdzīgs, un runāt ar skolu. Skolu un vecākus vieno bērni, un tieši skolas sadarbība ar ģimeni var novērst skolēna risku pamest mācības. Sabiedrībā bieži vien izskan viedoklis par pedagogu neieinteresētību bērnu izglītošanā. Savukārt skolotāji uzskata, ka vecāki vēlas atbildību par bērna sliktajām sekmēm un uzvedības problēmām uzvelt skolai. Tieši tāpēc projekta Pumpurs darbā viens no svarīgākajiem jautājumiem ir veidot skolotāja dialogu ar vecākiem. Gribētos vairāk to kontaktu tieši klātienē, ja? Lai mēs varam visu pārunāt, tad arī ļoti grūti pārprast vienam otru. Ja? Kā jūs zinat, sarakstoties varbūt kaut ko nesaprot līdz galam un tā tālāk. Ja? Tomēr klātienē ir krietni patīkamāk komunicēt. Pedagogam, es domāju, vairāk trūst tieši tās prasmes iemiņas darbā ar vecākiem, ja? Un tieši darbā ar agresīviem vecākiem, ja? Ar vecākiem, kuri nav motivēti sadarboties ar izglītības iestādi, ja? Jo pedagogs skolā pasniedz mācību priekšmetu, palīdz bērnam konsultācijās, ja? Bet Pumpurā ir arī šis te papildus darbiņš pedagogam darbā ar vecākiem, ja? Un tas arī būs tas pozitīvais, kur viņi varbūt gūs šīs te prasmes strādāt ar nemotivētiem, kā jūs teicu, vecākiem, kuri negrib sadarboties ar izglītības iestādi, ja? Kur ir visgrūtāk. Lai komunikācija ar vecākiem gūtu panākumus, skolotājam regulāri jārīko tikšanās, lai pārrunātu skolēna mācību sasniegumus, progresu, izaicinājumus un grūtības. Paralēli mutvārdu saziņai jāizmanto elektroniskā komunikācija, e-klases vai MyCob sistēma, e-pasta vēstules, dažādas saziņas aplikācijas, īsziņas, mobilie zvani, saziņa sociālajos tīklos. Lai skolnieks būtu veiksmīgs gan skolas dzīvē, gan arī karjerā, pēc tam tas ir pamatīgs darbs pirmkārt ģimenē. Tātad viena no lietām varētu būt noteikti, ka trūkums, jeb atbalsta trūkums ģimenē, kas arī man kā audzinātājiem, kā kursa audzinātājiem ir viens no skatījumiem. Es gan vienmēr smējos, ka man ir paveicies ar manu audzināmo klasi, jo nu, lielāko ties no viņiem ir, nu, viņi ir tādi, kas mācās un cenšas, bet tie, kas nu, paklūp, tad šis ir arī iemesls, ja, kā ģimenes atbalsts. Tad tas reālais stāsts noteikti ir tas, ka pirmais ir komunikācija ar vecākiem. Mēs dzīvojam mūsdienu tehnoloģiju pasaulē. WhatsApp vecāku grupa, kurā tiek nobildēta auditorija 8:30 no rīta, kad ir tikko sākusies pirmā stunda. Tas viņiem uzreiz, bez liekiem komentāriem, es arī parasti pierakstu apakšā, ka komentārus man nevajag, jūs paši redzat situāciju. Un tā ir tā komunikācija, kas notiek tehnoloģiskā jomā. Tieši tāpat ir arī individuāls sarunas ar vecākiem pa telefonu, kas arī notiek gana daudz. Nu, nedēļā vairākas reizes sazvanos, ir bērni, ar kuru vecākiem sazvanos vairāk kārt. Īziņas arī tai skaitā. Nu, divas reizes mēnesī notiek tās ir kontrola īziņas par sekmēm, par kavējumiem, par ārsta zīmēm, kuras nav atnestas. Ļoti daudz strādāja ar vecākiem. Klases audzinātājam noteikti jāsaglabā visu vecāku kontaktus, mobilā tālruņa numurus, e-pastus, kā arī jānodrošina, lai visiem vecākiem būtu pieejami pedagoga kontakti, lai nepieciešamības gadījumā varētu sazināties. Jāpārliecinās, ka informācija ir sasniegusi vecākus, piemēram, lūgt vecākus apstiprināt e-pasta vēstuļu saņemšanu. Ja ir redzams, ka vecāki nav lasījuši informāciju, piemēram, elektroniskajā žurnālā redzama neatvērta vēstule par gaidāmo klases vecāku sapulci, izvēlieties citu komunikācijas veidu – aizsūtīt informāciju īziņā vai zvanīt. Manuprāt,
vajag sazināties ar vecākiem, jo skolotājs ir gandrīz kā otrs vecāks. Viņi gan vecāki, gan skolotājs rūpējas par to, lai bērns tomēr ir drošībā. Un viņam dažiem skolotājiem ir arī svarīga pašsajūta bērnu. Teiksim, ja es ar vecāku sarunājos vai es ar viņu sazinos, nu, es cenšos būt maksimāli godīgi pret viņu, maksimāli godīgi, ja. Izteikt tās savas domas, ja, arī aizdomas vai kaut kādas savas bažas, ja, par to bērnu, nu, nebaidoties no tā, no vecāka, teiksim, kaut kādu nosodījumu, varbūt iespējams arī, ja, sarunas sākumā, ka vecāks, teiksim, var iebilst, nē, mans bērns to neizdarīja vai, ja, nu, tāda gadījuma ir, ja, un tad, kad tu viņam, nu, izskaidro, kādā veidā tas ir viss noticis, ja, un kaut kādus, nu, argumentus, ja, un kaut kādus secinājumus. Nu, vecāks īstenībā viņš tā bišķi arī, nu, tā kā piezemējis nedaudz, ja, un patiesībā arī, nu, viņš saka, nu, jā, es tagad saprotu, ja, kāpēc tas tā ir noticis. Lai komunicētu ar vecākiem klātienē, skolā notiek vecāku sapulces un vecāku dienas. Tomēr mūsdienu sabiedrība bieži vien priekšroku dod moderno tehnoloģiju iespējām. Vecāku grupas sociālajos tīklos vai saraksta e-klasē daudziem aizstāja tikšanos ar pedagogu skolas vidē. Jā, ir tās vecāku dienas reizi gadā, kur tu var aiziet pie katra pasniedzēja un aprunāties. Es esmu bijusi pāris reizes, bet es neredzu vajadzību. Es drīzāk aiziešu e-klasē, uzrakstīšu tam konkrētam pasniedzējam vēstuli un komunicēšu tiksim, tā pat tiešo tādā veidā, jo tās vecāku dienās beigās rindas. Un tas tāpat ir tad ilgi un vēl, tas viss notiek, jo rindas ir garas. Es pārbaudu e-klasi katru dienu, ja neizmirstu, protams, ja neesmu ļoti noguris pēc darba. Tur gan ir mājas darbi, gan arī piezīmes, uzvedības piezīmes, gan arī saziņa ar klases audzinātājiem un citiem skolotājiem, gan arī vecāku sarunas. Vecāki atzīst, ka došanās uz skolu rada viņos satraukumu, jo nav skaidrs, kā sarunāties, ko teikt un ko nē. Reizēm pat baidās no skolotāja. Galvenais noteikums veiksmīgai sadarbībai ir vienkāršs. Skolotājam jāļauj vecākiem noticēt, ka skola un pedagogi ir uzticēšanās un sadarbības vērti. Un skolotājiem jāpieņem, ka vecāki vēlas nevis viņus kontrolēt, noniecināt vai pamācīt, bet patiešām ir vērtīgi partneri. Pēc neliela incidenta, kas mums bija uzvedības dēļ, mēs parunājām ar klases audzinātāju, viņa man daudz ko izstāstīja par dēlu. Es sapratu, ka viņa ir diezgan interesētā viņa, un viņa grib, lai viņš pārzina gan viņu priekšmetu, gan arī virzēs uz priekšu. Un es gribu būt visu laiku tā, ka turēt roku uz pulsu, un viņa man palīdz ar to. Ja es sapratu tā, mums tagad bija sacerējums seši, kāpēc seši, mēs it kā gatavojamies, tad es uzreiz rakstu, kas bija problēma. Es kad neuztraucaties, bija tikai orfogrāfijā, saturs bija ok, man jau svarīgāks ir saturs. Labi, tagad es zinu, tad es nomierinājos, labi, ok, tad piestrādām pie gramatikas vairāk. Tā kā vairāk es saku, man pat tas iepatikas īstenība, jo agrāk es tagad mēģināju, tālāk, cik varēja atstumt šo visu no sevis, jo man liekas, ak, Dievs, netika ne tās lūdzu, vairs nekad. Bet izrādījies, ka tie ir cilvēki, tā ir vesela dzīve, interesanta, aizraujoša pat, un mēs varam to izdarīt vēl foršāku. Tie pieaugušie, kuri godīgi skatās uz savu pusaudžu vai to jauniešu posmu savā dzīvē, viņi spēj arī savus bērnus labāk uzņemt, uztvert ar visiem šiem izaicinājumiem, iegūst tie vecākiem vai tās ģimenes, kur ir šī atvērtība un šie mēģinājumi. Ja, kad es esmu atvērts, es esmu gatavs mācīties. Es atzīstu, ka man ar to ir grūti gājis, man ir trūcis šis pieredzes, bet es esmu gatavs mācīties ar savu bērnu, es esmu gatavs aplausties daudzkārt, bet nu, es ticu šim ceļam. Ir vecāki, kuri nāk uz skolu ar lielām bažām, vai kādreiz negrib nākt, tāpēc, ka viņiem ir arī slikta pieredze, jo nevar gribēt, lai vecāki nāk uz skolu, ja viņiem vienmēr saka, ka viņu bērns ir slikts.
Un tāpēc es domāju, ka ir svarīgi, ka tad, kad atnāk vecāks, pat ja mēs pēc tam risināsim kādu problēmu, sākt ar to, kas viņa bērnā ir labs un pozitīvs, jo katrs vecāks grib to dzirdēt. Un galu galā es domāju, ka lielākā daļa vecāku tomēr savos bērnos ir ieguldījuši ļoti daudz darbu un mīlestības. Un tad, ja mēs uzreiz sakām, ka jūsu bērns ir tāds un tāds un tāds, mēs nopaļam to viņa mīlestību ja, un to ielikt to darbu. Un tad jau mēs nevaram gaidīt arī sadarbības, domāju. Sadarbība var veidoties tikai tad, ja tā veidojas uz tādas pozitīvas nots. Pats svarīgākais uzdevums vecākiem un pedagogiem ir pieņemt bērnu tādu, kāds viņš ir. Meklēt sadarbības formas, kas būtu jēgpilnas un palīdzētu abām pusēm saprasties. Protams, dumpīgu pusaudzi mīlēt un pieņemt ir grūtāk kā paklausīgu pirmklasnieku. Tomēr mīlestību abiem vajag vienādi daudz. Lai skola un vecāki ir vienoti mērķa sasniegšanai.